Biznesa augstskola tur arī piedāvā iegūt maģistra grādu tādās programmās, kā uzņēmējdarbības vadība, turisma stratēģiskā vadība, publiskā pārvalde, tiesību zinātnes un sabiedriskās attiecības. Šis Latvijai ir pārdomu un pārmaiņu laiks, kas jāizmanto, manuprāt, liederīgi, jo īpaši tiem cilvēkiem, kas ir beiguši bakalaura programmas, jo īpaši akadēmiskā bakalaura programmas, manuprāt, nav jāapstājās pie sasniegtā, bet jāturpina studijas. Un, manuprāt, maģistra studijas ir īstā izvēle pēc bakalaura studijām, jo šajā laikā, šajos studiju gados, kas ir profesionālās programmās vismaz 2 gadi, ir iespējams pārdomāt par tām biznesa idejām, ko var īstenot. Un studējot programmās, šīm biznesa idejām parādās teoretiskā un praktiskā bāze, lai tās īstenot. Bez tam mūsu studijas maģistratūrā ir iespējams arī e-formātā vai tālmācības formātā. Tas gan ir tikai vienai programmai, tiesību zinātņu maģistriem, bet iespējams arī studēt svešvalodās, angļu valodā, kas ir ļoti svarīgs priekšnosacījums veidot biznesu ārvalstīs. Turība man ir devusi pašpārliecību par sevi un apņēmību nodibināt savu uzņēmumu un arī veiksmīgi strādāt turismu sfērā. Turībā studējot visjaukākais bija un vēl joprojām ir pasniedzēji, ļoti praktiskā zināšanas, ko uzreiz var pielietot darbībā, kā arī ļoti ērts studiju grafiks. Var apvienot ar darbu, var mācīties vakarā, mācīties sestdienās un turpināt strādāt darba tirgu. Piecu gadu laikā, kopš es studēju biznesa augstskolā turību, esmu pilnīgi pārliecinājies, ka šī kvalitatīva augstskola, tāpēc nolēmu turpināt savu studijas arī maģistratūrā. Pirmkārt, mūsu augstskolā ir pretīm nākoši pasniedzēji, kas runā tavā valodā. Otrkārt, sakārtot augstskolas infrastruktūru, viena no modernākajām bibliotekām, jaunas datubāzes, pilnīgi viss, kas nepieciešams kvalitatīvām studijām. Un treškārt, labākajiem augstskolas studentiem, maģistratūras studentiem, ir iespējams saņemt 25% atlaidu no mācību maksas un, protams, gūt visu nepieciešamo, lai efektīvi studētu augstskolā. Bez maģistra grāda Eiropas Savienības dalību valstīs praktiskas iespējas dabūt labu darbu ir diezgan pagrūti, jo bakalaura grāds ir tikai sākuma posms, lai turpinātu studijas. Nāc un studē biznesa augstskolas turību maģistrantūrā tieši tagad!